Topošajam Latvijas nākamā gada budžetam un nodokļu izmaiņām izsakot līdzi kļūst aizvien grūtāk. Finanšu ministrs norāda, ka šī ir sarežģītākā valsts budžeta sastādīšana, ko sev zināmajā vēsturē atminas, tikmēr Saeimas budžeta komisijas vadītājs Jānis Reiris mierina, ka bez budžeta nepaliksim un koalīcijā satraukumu nesot. Vienlaikus finanšu ministrijas priekšlikumus kā neatbilstošus noraidījuši sociālie partneri un daudz jautājumu raisījuši piedāvātie iedzīvotāju ienākuma nodokļa sliekšņi, kas faktiski nozīmē nodokļos maksājamo summu samazinājumu tieši valsts augstākajām amatpersonām. Šorīt mums pievienojas ekonomikas ministrs Viktors Valainis. Labrīt. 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 Iepriekšējā reizē, kad tikāmies, kad bijāt pie mums šeit rīt panorāmas studijā, jūs paziņojāt par banku virspeļņas nodokļa ieviešanu turpmākajiem diviem gadiem, cik tālu norit darbi šajā jautājumā vai ir kāda attīstība? Nu, es domāju, ka mēs šajā brīdī jau esam tuvu tam, ka mēs sāksim sarunas ar pašu finanšu sektoru. Starp politiskām partijām jau valda vienprātība par to, ka no nākamā gada šās nodoklis būs. Jautājums ir par niansēm, tātad jautājums ir šobrīd par šo atmaksas kārtību, par šo motivācijas mehānismu, vai viņš būs pilnā apmērā vai daļais, bet nu, kopumā es varu diezgan droši teikt, ka no nākamā gada šās nodoklis Latvijā būs. Vai nav jautājums par lobijiem un juridiskiem iebildumiem no finanšu sektora puses? Ne, tāda vienmēr būs, bet mēs redzam, mūsu kaimiņu valstī Lietuvā šis jau būs jau otro gadu. Ies šāds mums, es domāju, ņemot vērā šo kreditēšanas motivācijas galveno iemeslu, tātad, lai stimulētu ekonomiku, kāpēc mēs to ieviešam, lai banka šo virspeļu ieguldītu atpakaļ ekonomikā. Es domāju, mums šie riski stipri mazāki, un protams, mēs arī vērtējam, un gan liels resursu tiek ieguldīts, lai sagatavotu tiesisku kārtīgu regulējumu, lai šādi jautājumi nebūtu. Kā jau pieteicām, tad droši vien šodienas lielais temats mums būs par to, cik tālu ir tikts sarunās par budžetu un nodokļiem pašlaik. Mm-hmm. Nu, kā jūs teiktu, ir pārāk daudz dažādu variantu vai gluži pretēji ir jau tāds kā strupceļš? Es teiktu, ka šobrīd tiek uzklausītas visas puses un protams, tie viedokļi dažādi un gan darba devēji, gan darba ņēmēji grib šajā sarunās panākt sev labāku rezultātu, bet nu, manā ieskatā primārais dokuments ir valsts budžets, pie kura ir jāstrādā, tātad valsts budžets un tie izaicinājumi, kas ir prioritāri, pa kuri ir definēti kā prioritāte, un tā ir aizsardzība, iekšējā drošība, un jātiek valdībai galā primāri ar šo, un tad mēs varam iet tālāk risināt nākamos jautājumus, un nākamie, protams, būs arī veselības aprūpes sistēma, izglītības sistēma, ekonomiskā attīstība nepazudīs. Viņi tāpatām saglabāsies kā prioritāte, un es domāju, ka mums izdosies panākt kādu kompromisu tieši uz darbspēku nodokļu samazinājumu. Tie lielākie strīdi, kas šobrīd ir, un es domāju, kas ir nākt no darba devējiem, kuri rāda šo netaisnība, viņuprāt, kad labi apmaksātām darbiniekiem algas varētu pat pieaugt, un šī nodokļa likme varētu pieaugt. Protams, tāda situācija ir izveidojusies, un šobrīd es varu tādu, nu, tīri vizuāli parādīt, lai labāk saprast, tad nu, šeit mēs esam, šobrīd šī nodokļa sistēma mums, protams, ir ļoti nekonkurētspējīga, mēs esam ļoti augsts, salīdzinājums ar Baltijas valstīm. Tas, ko mēs esam piedāvājuši šobrīd izlīdzināt šo te, lai viņa būtu konkurētspējīga algu sektorā līdz 2-3 tūkstoši eiro, lai viņi būtu konkurētspējīgi Baltijas valsts līmenī, lai viņi salīdzinām un konkurētspējīgi. Problēma ir šī augšējā līkne, kas vēl joprojām ir izteikti nekonkurētspējīga, un šādas te līknes samazināšana valstī prasītu nu, kaut kur vēl visiem kopā, tā būtu jāizdomā, kur rast no aptuvenā 50 miljoniem eiro. Tas nereāli. Tas nav vienkārši uzdevums, bet ir jāiet uz priekšu. Tātad, kā jau minēju, tie ir jautājumi, kas ir attiecībā uz budžetu aizsardzība, iekšējā drošība. Jāuzliek pats pamat budžets un tad jāskatās, vai mēs vēl varam atļauties, jo katrs no šiem lēmumiem prasa kaut kur varbūt kādu citu nodokli pacelt atkal. Un tad jābūt šim balansam un tad visiem kopā jānonāk. Tāpēc arī tās sarunas ir tik sarežģītas, bet es neteiku, ka viņas neiespējams. Tas ir normāls process, kam mēs šobrīd ejam cauri. Bet jūs pieminētajiem iedzīvotāju ienāk nodokļu tiem sliekšņiem, es domāju, lielākā sāpe sabiedrībā šobrīd ir par to, ka tie, kuri pelna vairāk, proti augstākās amatpersonas, viņiem būs
nodokļu samazinājums. Nu, jūsuprāt, tas ir loģiski un godīgi vai? Nu, negloži, jo pēc šīs līknes tas nozīmē to, ka augstākam amatpersonām būtu jāmaksā vairāk nodokļu. Tā lieta, par kas ir vairāk nekā šobrīd? Pēc šīs līknes, kas šobrīd tiek piedāvāta, nu tāpēc ir arī no darba devējiem šis satraukums, jo tas nozīmē, ka labāk apmaksātās darba vietas maksāt vairāk nodokļu, un tas par ko mēs šobrīd diskutējam, kādā veidā šo risināt, bet attiecībā uz augstākām amatpersonām mēs jau esam pieņēmuši lēmumu par to, ka pēc būtības šīs algas tiks iesaldētas, viņas tiks nākamajā gadā viņām šis jau valdībā lēmums pieņems, ka algu bāze nedrīkst pieaugt. Ja pieņem lēmumu par to, ka algu bāze nedrīkst pieaugt, tas nu, automātiski manā izpratnē nozīmē to, ka ir vesela virknē cilvēki, kuriem ir ļoti zemas šīs algas, un viņas neizbēgam, ja mēs nākamajā gadā celsim minimālo algu, viņas būs jāceļ augšā. Un ja tev ir uzdevums, ka algu fonds nedrīkst pieaugt, tad nu, es nedomāju, ka augstākās algas būs tās, kas kaut kādā veidā kāps. Es domāju, ka tur viņas paliks uz vietas, un mēs ar tādiem rosinājumiem jau esam nākuši. Un tas satraukums jau par to, ka nu, šī brīža spēkā esošā likumdošana noteica visām valsts amatpersonām automātiski indeksāciju. Un mēs arī tuvākajā laikā valdībā plānojam pieņemt lēmumu par to, ka nākamajā gadā šī indeksācija neatieksies uz augstākajām amatpersonām. Un tas neatiecās tikai uz saimes deputātiem, tas attiecās uz virkni citu amatpersonu, kas ir arī neatkarīgās institūcijas, kurām būs tieši šie paši noteikumi. Mēs strādāsim arī, kas vēl ir izstrādes procesā, mēs strādāsim arī uz valsts kapitāla sabiedrībām, kur arī ir augsti atalgojumi. Arī tur nākamajā gadā nāksies sarauties un nekāda algu pieaugumi attiecībā uz augstākajām algām nebūs. Bet droši vien tā jūsu galvenā rūpe varētu būt pat labam tieši par to, kā tad šādos apstākļos vēl veicināt Latvijas ekonomisko izaugsmu. Protams. Ir jums vīzija? Protams, protams. Tas arī attiecās, piemēram, šis banku virspējums nodoklis, viņš jau ir ar mērķi veicināt Komercbanku aktivitāti kreditēšanas tirgū, kas šobrīd ir ārkārtīgi zem. Mēs 10 gadu laikā esam palikuši tur, kur mēs, no, ja 10 gadu atpakaļ bija 14 miljārdi izsniegtais kredītportfels, tautsaimniecībā, tad šobrīd viņš tur pat vien ir, tur pretī Lietuva, Igaunija bija tieši tur pat 10 gadus atpakaļ, un viņiem šis kredītportfels izsniegtais ir tuvi pie 30 miljārdiem. Tur ekonomikā ir ieplūdusi daudz vairāk nauda, un tā ir būtiska problēma. Tieši tāpēc šis banka virspējums nodoklis nākamā gada budžetā ar iestrādātu mehānismu, kas dod bankām motivācijas instrumentu, finansēt tautsaimniecību un izvairīties no šī nodokļa. Ja viņas finansēs tautsaimniecību, mums nodokļa veidā ienāks daudzkārt lielāka summa nekā šis plānotais nodokļu ieņēmums. Līdz ar to mēs, es domāju, daudzkārt lielāka summa, cik tas varētu būt no, kādā prēķina? Es domāju, ka tas varētu būt vismaz dubultā. Un pats galvenais, ka tā nauda būtu paliekoša, tā nauda nebūtu tāda, kur mēs ienākot valsts budžetā šajā gadā iztērējam, ja to iegūtu tautsaimniecībā, piemēram, izveido kādu uzņēmumu, nofinansē uzņēmumu attīstību, tas uzņēmums arī pēc gada un diviem trijiem viņš turpina attīstīties, un tas dod tautsaimniecībai daudz lielāku pienesumu. Un tāpat, protams, arī diskusijas par darbspēku nodokļu samazinājumu, tas ir tiešākais veids, kā atbalstīt ekonomisko izaugsmi. Ja mēs tieši ejot virzienā palīdzēt eksportējušiem uzņēmumiem, tas protams, dotu papildus līdzekļus katram, nu, šajā gadījumā, ja mēs skatāmies algu grupā līdz 2-3 tūkstošiem eiro, tur ir vairāk 80% Latvijas iedzīvotāji, kas katrs pēc šādām izmaiņām saņemtu 20, 30, 40 eiro kā nu kurā grupā, bet tas ir reālais maksājums uz rokas, ko saņems katras iedzīvotājs ik mēnesi. Un tas, protams, palīdz uzreiz veicināt patēriņu, cilvēkiem vairāk naudas, viņi var vairāk atļauties, seņori varbūt nopirkt zāles, un kas nu kuram ir vajadzīgs. Bet, starp citu, par algu iesaldēšanu runājot, saprot, ka aktuālākais jautājums šobrīd ir kā pasargāt zemāko algu saņēmējus publiskajā sektorā, un īpaša rūpa šobrīd ir tieši par pedagogiem un arī izglītības ministru meklēšot veidus, kā jūs saredzat risinājumu šajā jautājumā? Nu, to es arī visu laiku arī norādu, kad būs noteikti arī jādomā par izņēmumiem, un ne tikai izglītībā, arī veselības aprūpes sistēmā. Tās būs diskusijas gan ar arodbiedrību, gan ar pašu, ar abām divām arodbiedrībām, kur no saruna laikā šīs sarunas vēl nav valdībā notikušās, bet es domāju, ministri jau iezīmē to, kāds būtu nepieciešamais algu kāpums. Tas pats attiecās arī uz pašvaldībām. Ja mēs pieņemsim, mēs virzamies to, lai pieņemtu lēmumu par
par minimālās algas kāpumu nākamajā gadā, kur arotbiedrības ar uzņēmējiem ir panākušas vienošanos, kas ir svarīgi. Šobrīd jāsaprot, cik tas valsts budžetam maksās šādas normas ieviešana, lai to varētu visiem nokompensēt. Tas automātiski nozīmēs ļoti daudz cilvēkiem algas pieaugums un tā skaitā pirmskolas izglītības iestādēs, pašvaldības sistēmā, kas iedos būtiskāku kāpumu nekā 2,6%, bet, ja tur, kur ir šīs te algas ārkārtīgi zemes, tur, es domāju, šis 2,6% pieaugums nebūtu attiecināms. Tur cilvēkiem ir jāpalīdz mazliet vairāk šobrīd. Ko nozīmē ārkārtīgi zemes algas? Kaut vai minimāla alga, kaut vai, mēs pastāmies, cik šobrīd ir minimālās likmes skolotājiem, kādas ir, piemēram, slimnīcās. Ir kāds slieksnis, līdz kuram jūs liekat kategorijā minimālās algas? Šobrīd tas ir, vērtēt kā, no kuras puses vērtē, vai ne, bet piemēram, tā ir pat veselības aprūpē, cik saņem šobrīd medmāsas, tās ir zemes algas. Ja mēs salīdzinām, cik saņem viens otrs daktars, kurš saņem 10-15 tūkstoši eiro, tad medmāsas un pirmskolas izglītības pedagogi, es domāju, šīs algas, ja mēs gribam... Ir šajā kategorijā, saprot, ja? Protams. PVN pieaugums, tas ir vēl iespējams, vai to koalīcija kategorijas noraidīja un nediskutēja vairs par to vispār? Mums ir jāveido budžets un jāatrisina tie jautājumi, kas ir šobrīd svarīgi. Tas ir, ko jau es minēju, tas ir iekšējā drošība un iekšējā ārējā drošība, tāpat dažādi sociālie jautājumi, ekonomiskās izaugsmes jautājumi. Līdz PVN-am, PVN ir pēdējais salmiņš. No sākuma jāpieņem lēmumu par to, ko mēs šobrīd daram, par algu iesaldēšanu, jāpieņem lēmumu par valsts pārvaldes samazināšanu, par izdevumu pārskatīšanu. PVN ir pats vieglākais ceļš, un šobrīd es neuzskatu, ka mēs esam kaut tū pietuvojušies. Tam ir jāaiziet cauri veselē virknē citām lietām. Tad jāmēģina izdarīt maksimāli visās jomās savus mājas darbs, un tad, ja vēl tie cipari nelīmēs kopā, tad mēs varam sākt skatīties arī pa šādu te nodokļu pārskatīšanu, bet šobrīd mēs neesam pietuvojušies. Bet šāds variants pastāv kā iespējams? Šobrīd mēs tam neesam pietuvojušies. Ir dažādas ekspektācijas, piemēram, eksportējuši uzņēmumu vēlās šo citu iemeslu dēļ, viņi vēlās šo, lai gūtu papildus ienākumus valsts budžetā un samazinātu darbspēku nodokļus, kas veicinātu eksportējušiem uzņēmumiem. Viņi eksporta šīs PVN pieaugums tik ļoti neietekmē. Bet tā ir pilnīgi cita diskusija. Ja, tāpēc arī tās sarunas nav vienkāršas, bet es domāju, mēs nonāksim līdz risinājumam. Jūs domājat, ka koalīcija spējas vienoties par kopējām budžeta nostādnēm, kāda šobrīd ir gaisotne? Es šobrīd neredzu problēmas. Gaisotne ļoti produktīva, starp partijām nevelda kašķi. Mēs tiešām, kā arī līdz šim, mēs liekam galdā konkrētu problēmu jautājumu un neskatoties to, kura politiskā partija par to atbild, mēs kopīgi risinam to jautājumu un dabonam šo ceļa karti. Es domāju, ka mēs tiksim galā ar šo izaicinājumu. Un sabiedrība, kad kaut ko vairāk par nodokļu izmaiņām gaidām jau varētu zināt? Tas jau visu laiku nevalstiskā organizācija pārstāv tiešā veidā iesaistīti. Tiekamies šobrīd gandrīz vai katru dienu. Nākamās tikšanās, saprot, šodien nebūs, bet būs pirmdien. Šodien mums valdībā dažādas aktivitātes būs, bet... Vēl netik drīz tad saprot? Procesā, visi procesā. Es domāju, ka tas atskaits punkts ir 15. Oktobris, kad jau vajadzētu, kas ir vieta, kur es domāju, pilnīgi visiem jau būs diezgan skaidra informācija par to, kas būs, kāds būs nodokļu izmaiņas, kāds būs valsts budžets. Mēs virzīsimies šo jautājumu uz Saeimu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Veiksmi darbā. Paldies.